Kāds ir numurs? Mani dienas prākstā, man vajag bunkurs. Dāmas un kungi, Geto TV YouTube kanāla skatītāji, esiet sveicināti pacelt rubu 6. epizodē. Pirmkārt, milzīgs paldies, ka noskatījāties iepriekšējās epizodes. Ja vēl neesat paspējuši to izdarīt, nu tad laipni aicināti. Kopš laikam pagājušās epizodes sanāk, ne, aizpagājušās jau tātad, kopš 4. epizodes mēs sākuši ar Haraldu esam aicināt ciemos viesus. Jā. Pagaidām bijis okay. Pagaidām ir bijis okay, un tieši tādā pašā skaistā garā mēs arī turpinam. Ciemos mums šodien ir, laikam, nezinu, tāds, man liekas, vislielākais čilotājs Rīgā un Latvijā iespējams. Man liekas, Žek. Tāds improvizētājs kārtīgs, no? Nē, no amazing ir. Jā, es vismā gribēju zinu, ko pateikt tiem, kas nav noskatījušies, es pieliešu vienkārši sev vēl bišķiņu. Tie, kas nav noskatījušies vēl iepriekšējās epizodes šim raidījumam, es nezinu, ko jūs vispār darāt. Jums vajadzētu tādiem cilvēkiem vajadzētu atslēgt internetu, jo viņi nelieto viņu pareizi. Okay. Jā, paldies, paldies. Ah, saskandrēm? Pācelt rubu. Jā, Armands iedeva ļoti skaistu intro, bet es nepaspēju pabeigt, ja? Stāstīt. Tātad, šīs te zaļās vestas īpašnieks, es starp citu esmu arī daltoniķis. Tā ir zaļa vai dzeltena? Viņa ir dzeltena. Tātad dzeltenās vestas īpašnieks ir neviens cits kā Armands Jaunzemes, a.k.a. Armis. Sveiks, Armi. Prieks, kas vienreiz dzīvē saspīdinājis Renāru Zeltiņu. Jā, prieks, ka tu esi ieradies. Rupi lamājoties krieviski. O, prieks, ka tu esi ieradies pie mums. Izmēl man ir ditīgs prieks, ka es esmu šeit. Tu zini, kas jādara vispār? Jā, es noskatījos kārtīgi vakardienu vēlreiz epizodu no A līdz Z. Jā. Jūs ir forši pie cerīndoši alfabēta secībā. Un es sapratu. Nu, kā nemainīgi, mans kolēģis Haralds Kārlis arī šeit ir. Pirms mēs ķeramies klāt, galvenajiem notikumiem noteikti nospiediet īšķīti uz augšu, jo tas palīdzēs mums algoritmiem. Un subscribe visu... arī, ja kāds nav nospiedis. Nu, jā, mēs esmu pamanījis to, ka latviešu slinks pieš subscribe pogu. Tu zini, kas ir, kādi ir noteikumi šeit? Pats jā, tur ja? Sēž tas, kurš zvana telefonam tieši kaut kādam, tā, kur tā. Iedos tas, kas sēž šeit. Tieši tā, jā. Un tad dos frāzes, kas ir obligāti jāiemet iekšā. Labi, Armand, tā kā tu esi viesis, mums ir tāda tradīcija, ka viesis arī ir tas, kurš sāk. Ok. Tu esi gatavs? Jā, es esmu gatavs. Es man tik ļoti sentu un esmu darījis. Ļoti labi. Bet tā ir kruta lieta. Mainamies. Hei. Nu, Armand, Haralds stāsti, kas viņam būs jādara. Tā tad tu zvanīsi meitenēm. Amazing. Forši, jā. Tu zvanīsi meitenei. Un gribēs sarunāt... Tikšanos? Arī tā var tā teikt, jā. Ok. Jā. Tā ir eskorta meitene? Eskorta meitene. Jā? Davai. Jā, ok. Tā, tu esi gatavs, jā? Tas no kādas sundinājuma paņemts, jā, nu? Nu, iespējams, jā. Ai, numuru. Jā. Es vai zvanīt no tā, kas man... Vai zvanīt savējām? Nē, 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 es tev iedošu, tev iedošu, tev iedošu. Ai, izģūks. Jā. Jā, klausos. Sveicināti, vai Jana? Jā, protams, tā Jana. Jā, es jūsu numuru atradu sludinājumā. Nu, teiksim tā, vai gari nerunājot, ir, teiksim, par interesi. Ir interesi par jums, teiksim tā, satikties un teiksim tā. Varu tagad tā lēni iesāku, jo es pirmo reizi to daru, bet jā. Vai tas, kā tas notiek un nu, varbūt varat īsumā iemest mani tajā tēmā, lai es saprotu? Nu, piemēram, ko jūs vēlaties? Nu, man ir tā, ka šobrīd tāda situācija, ka es izšķīros no sava puiša. Un es gribu, jā, no puiša izšķīros, bet ņemot vērā to, ka ir tāds pārmaiņu periods, domāju, pamainīt lietas, bet es īsti nezinu, kā uzrunāt meitenes dzīvē, tāpēc iedomājos uzrunīt jums. Un jā, nu, vienkārši ir tāds pāris lietas, man ir, teiksim, negluži, kā šitās lietas sauc, fetiši vai kā, bet man ir fetiši uz mandrīniem un apelsīniem, vienkārši vai tā varētu būt viena lieta, ko es noteikti gribētu. Jums ir mandrīna vai apelsīna, ko jūs varētu uz, nu, sagatavot uz vietas un ka mēs arī ar tiem varētu sākt kā paēst un tad darīt pārējo? Nē,
Jā. Bet, ja es atvestu, vai tādu lietu varu norunāt, ka jūs uz vietas man nepateikt, ka nē, es neēdīšu nemisošu mandarīnas. Jo man tā smarža ļoti uzbudina un vispārējais tā kā tāda maza detaļa. Es esmu gatavs arī, protams, par to piemaksāt, ja tas kaut ko vairāk prasa. Nu, piemēram, ja jūs gribat kopā ar mani ēst mandarīnas, tas būs 70 eiro. Papildus 70 eiro, vai tas ir jau kopā ar... Tas ir viss kopā. Nu, jā. Principā es piedāvāju masāžu vienekas plasiku viss ar gumiju. Jā, ok, jā. Labi, ok. Tas īstenībā man dar. Es nezinu, vai šis ir pārāk personīgs jautājums, jo es tik sen neesmu bijis kontaktā ar meiteni, un es vairāk domāju par to. Nu jā, es pieļauju, ka mums ir ļoti liels uztraukums, vienkārši pajautāt par jūsu pieredzi, kāds jums ir nobraukums. Ja var tā. Piemēram, ko iet mām pie manim katru dienu, bet atvēru, ja jums ir tikai šitā pirmā pieredze ar meiteni, tad es neņemšu, ne tas, ka es neteikšu smokīties. Nē, tas nav tā, ka man ir pirmā pieredze ar meiteni, vienkārši es ļoti sen nebiju ar meiteni, bet es atceros. Nu, teiksim, man pašu... Visu tā! Nometi. Visa tā viņa padēca? Jā, jā, tāpēc, kad es padēju par to paļāvies nojautas. Bet, principā, es esmu tā kā zaudējuši šo spēlētību. Nē, zin kā daram? Zvani nākamajam numuram un uzreiz sāc ar to. Sveiki, strādāju zaudārzā. Ā, yes? Jā, jā. Ok, jā, davai, es pats arī eskorts jau visu. Jā, jā. Ok. Tikai šoreiz es esmu mežrons, jo strādāju zaudārzā. un no Džeka neizšķiries, jā? Mhm. Sveicināti. Vai es pareiziem numuram es piezvanīju sludinājumu meklēju par, nu, teiksim, šiem te prieka pakalpojumiem. Nē, nezinu kā. Jā. O es man foršu, ka jūs tā uzreiz tā maigi. Man ļoti patīk. Es gribētu sarunāt uz nedēļas nogali. Šo visu gribēju pajautāt, kā ir ar laikiem, kā tas notiek, kas jūs galā. Nu, draudziņ, tagad tu apzvanīsi 120 metrus rezervēs katras nedēļas nogalē to laiku. Kaldzu? Es tev jautājumu uzdevu. Nē, kāds bija jautājums? Es nesadzirdēju precīzi. Es teicu, tagad tu apzvanīsi 120 metrus un ievāc mikrofonu? Nē, es neievācu. Es vienkārši gribu... es gribu to, teiksim tā. Un gažu... Nu, bet tev jāatzvanī tajā dienā, kad tu esi gatavs izrīt to. Es sapratu. Es īstenībā nospēlēju tikko safe zonā, jo es domāju, ka jūs esat tā kā aizņemtas. Tāpēc, ja var šovakar, es labprāt arī šovakar. Es biju domājis, nu tā, priekšlaicīgi uzvanīt, bet ja var šovakar, es labprāt... Tu arī tagad ne tikai šovakar. Ok. Parasti notiek tā, ka piezvanu uzreiz braukt, lai tu rezervē kaut kādu pīdīju cidienu. Jā, sapratu. Ok. Tad, kad grib, tad braukt, tam viss notiek. Jā. Es varu tīsumā vienkārši par sevi, lai nebūtu kaut kādu pārkatumu uz vietas. Tad sev tu var neko nestāstīt. Jā. Es vienkārši gribēju pateikt to, ka es diezgan mežonīgs un ir sanācis tā, ka arī, nu, negluži tā kā satraumē vai kā, bet, nu, gara auguma esmu. 2 metri un gana smags un vienkārši strādāju zaudārzā, man tas dzīvnieciskums iekšā ir. Vai ar to nav nekāda pretenzija? Nē, tad tu ej uz klubu, meklēji kaut ko klubiņā, nevis šeit. Šādiem pasaukumiem tas ir. Jā. Meitene visi izdarīja tev, nevis tu atnāk, nevis viņai. Jā, sanāk, ka sanāk priekšā vienmēr sarkanā gaisma no jums ir, tad... Ja šitā pazvana, es vienkārši nesaprotu. Nu, ko tu nesaprotu? Uzšķērbēt ar savu piparu arī kāds interesināt. Es esmu atkal smalk. Jā, nu jā, atkal arī kur pieredzes trūkums sanāk, ka... Tā kā tu esi atkal gīdāms, jā, un sadarbīt nekādā izvēlu. Jā, nu, mamma šito tāpat nezinu, ka es jums uzmanītu lūdzu arī, jūs vienkārši viņai varētu neteikt par šo. Nu, ja vien tas ir iespējams. Jā, tad es esmu zīmēt, tu vienot. Bet par uzšķēršanas vienkārši, nu, tas nav tā, ka es uzšķērdīšu, jo es vienmēr trāpu mērķi, nu, nav tā, ka es tur sasaku visu malā. Nā, tad tu nemāk mīlēties, man tev viens teikums, jā, tad tu nemāk vienkārši rīkoties ar savu rādu zūdumu. Bet jūs tagad kā pieredzējis, sanāk, ka tagad lielties, jo nevajag jau lielīties. Jā, pieredzējis, es sapratu, nemāk, un man tev vēl jāmācās. Meitenē, kas tev viss parādīs un pamācīs, nevis pašam tur iet un uzšķērs, tad kā? Jā. Nu labi, es tikai kā detaļu iemetu. Es varu arī, protams, nebūt ļoti tur mežons un tā tālāk. Ja vien ir uz vietas pieejama mandarīna un apelsīna. Jums ir mandarīna vai apelsīna? Nu, ko jūs varētu sagatavot iepriekš šodien jau? Un tad es varētu būt mierīgāks. Kāds no vietas es atsebrotu tur tagad tāds, par ko
kaut kur runāt par kādiem apelsīniem. Nē, tas ir man tā negluži... Man ir baklažās, ko es varu iebāst āsuņā. Atļau? Īstenībā, ja godīgi, es esmu gatavs pamēģināt arī kaut ko jaunu šodien. Varbūt pat arī kaut ko tādu varētu. Ir svarīgi kāds nobraukums man, nu, par to baklažānu, ja jūs tā iesākāt? Nā, ja tev tūkums ir liels, es iestrādījies baklažāru. Ok. Labi, bet īstenībā, es varu tad, ja nu kas, tad šovakar, bet tad es vēl apdomāšu līdz galam un uzzinīšu atpakaļ, ja? Jā, labi, paldies, visu labi, atā. Vai... Yes! Zinks bija pats rakākais, man liekas, es atpazinu tās meitenes balsi. Bet jā. Šitas bija ļoti traki. A mums tiešām Andrīna man uzbudina, es nezinu, jāpārbāru šodien. Es par to baklažānu tagad tās Nu, ja tev tulpas ir liels, tad es tev trāpīšu viņu. Ieskriešos ar šķēpu. Varētu būt, ok. Evo, bet es čisti atpazinu to meiteni. Amazing. Amazing! Nu, šis bija amazing, jā. Nu, redz, kā tev sanāca, ne? Nav nemaz tik vienkārši, ne? Nu, tā dīvaini liekas, tagad tāds... Moments dīvains, nu? Jā. Jo viss tik tieši ir. Jā, nu, bet tieši tā. Jā. Tā, nu, tagad skatīsimies, vai Haralds pamēģinās kaut ko jaunu. Es būšu gatavs. Jā? Mainamies tad? Mainamies. Vā. Nu, paldies, Armand, tu esi izturējis savu challenge. Jā, bija labi. bija labi, tiešām. Tev būs jāzvana tēlniekam / skulptoram, kurš taisa skulptūras. Tātad vai no akmens, vai, nu, es nezinu, to tu varēsi izdomāt. Jā, šeit sarunāt, patīk. Ja? Un tu viņam prasīsi tādu lietu, nu, ka tu gribi savā pagalmā, lai viņš izveido visu tavu bijušo meiteņu statujas. Skulptūras. Ja, skulptūras, ja? Ok. 74 skulptūras būs. Tu trīci sēžot parasti. Jā. Kas notiek, ja viņš nepaceļ? Man ir vēl numuri. Tā, ok, izskatās, ka nebūs šitais. Kāds budžets man ir? nav budžetiem. Jā. Sveicināti. Sveicināti. Man ir tāds jautājumiņš, vai jūs taisat skulptūras? Nu, tā varētu teikt. Varētu tā teikt, jā, es esmu mums pareizojot piezinīs ļoti labi. Tā ir jautājums, vai ir iespēja uztaisīt, pieņemsim, trīs skulptūras? Nu, pavis mūži esmu uztaisījis vairāk. Jā, ok, tā tad atbildi ir jā, superīgi. Es gribētu uztaisīt savu trīs skulptūras, kuras ielikt savējā pagalmā, respektīvi tās būtu, nu, īstenībā būšu atklāts bijušo meiteņu skulptūras, tās ir. Tā, nu, tā specializācija tāda interesanta, jūs faktiski gribētu tagad tādas figūras, ja? Figūras, jā, nu, jā, nu, principā figūra. Es tikai nu, mēģināju saprast, es domāju, ka kaut kādas līdz 1,50 m viņas varētu uztaisīt. Ir kaut kas tam līdzīgs iespējams? Materiāls, lai jūs tiktu viņas ārā, viņam jābūt noturīgam, ja? Jā, koks nešancē šajā brīdī? Nu, tā, cik es noprotu jūsu vēlmi, viņš nebūs ties vai būs tas labākais variants. Mm-hmm. Nu, jums jau tās draudzenes nav no tumšās rases, vai ne? Nav no tumšās rases, jā, bet... Nu, tāpēc par to koku, nu tā. Pie tam jūs savu laikam gribiet arī portretisku līdzību. Nu, protams. Jūs esat lielo izmēru cienītājs? Nu, vispār tā. Vai... Nu, es gatavoju tieši ārā skulptūras, bet, nu, viņas ir monumentāli izmēri, vairāk tektoniskas, figurālā māksla. Iepar mani nav tāda, nu, jo viena skulptūra es noteikti gribētu ar tādu, tā kā, nu, ar tādu maziņu pērienu vairāk. Ar ko? Nu, pērienu, mums ar to draudzeni bija tādas attiecības, un tāpēc kaut ko tam līdzīgi varētu. Bet to jūs, ok, labi, to pēc tam. Kāda vēl ir varianta bez koka? Man jau vispirms gribas arī apzināt jūsu budžeta griestus, jo, teiksim... Nu, es gribētu nofokusēties uz tēsmeņiem šoreiz. Uz ko? Uz tēsmeņiem. Es laikam nepareiz dzirdēju vai nesatradīju, teikt to. Uz krūtīm.
mēs samēram saprotas, ko. Jā, nu lā. Bet vai jums ir arī skaidrs, ka finansiāli tik tas varētu apmēram? Jā, nu bet tas, es domāju, ka tas būs... Es domāju, tas ir atkarīgs no kāda materiāla, to tā es pateikšu. Tikai daļēji tas būs atkarīgs arī no tā, kāds meistars to taisa, kāds mākslinieks to taisa, un sākās visi jau skiču projektu. Jā. Okay. Un tas jau maksā. Labi, teiktu, labi. Pieņemsim jā, nu. Trī, tātad pieņemsim, ja man ir trīs... Ja man ir trīs šīs skulptūras un... Un pieņemsim, man ir 1000 uz skulptūru, tad tas ir normāli? Nu, īpaši daudz tas nav. Tad teikšu, ka tās ir minimālais. Jā. Minimālais. Jā. Jā, tā kā 3000 uz 3 skulptūrām... Es teiktu, ka paknāpīt pamāc. Jā, ja kas jūs varbūt piemaksāt? Nu, tas tāds, nu, joks, protams, bet, nu... Labi, es sapratu, tas ir minimālais. Labi, labi, jā. Viņas, pieņemsim, ir arī kaut kāda atšķirība, ja viņas stāv saulē vai, pieņemsim, zem nojumas? Arī. Protams. Ir, jā. Ok. Mhm. Nu, labi. Ko es vēl varētu paprasīt? Pieņemsim, ja jūs, ja mēs taisam no kāda cietāka materiāla, vai arī tas vidus ir pilns cauri ar to materiālu? Jūs gribat tikt vidū? Nē, vai, nē, tikt negribu. Nu, es vienkārši mēģinu saprast, kā vispār tiek taisītas tās skulptūras. Es kam jums tas? Nu, man interesē. Nu, tad varēsiet sekot līdz etapam. Mhm. Mhm, labi. Tā, vietā, pakustiņu pampirs, nedaudz, jā, sorry, es atvinājos to, jā, ok, labi, tā, labi, nu skaidrs, tā, kurā vietā jūs atrodaties, skar? Patreiz otrajā stāvā ar skatu uz jūru. Mhm. Labi. Tas ir jūrmalā? Bet kāda tam nozīme? Nē, mēs vienkārši domāju aizbraukt pie jums un aprunāties uz vietas. Domāju, ka vēl pagaidām nav par ko runāt. Jūs neesat man nestādījies priekšā, neatsūtījis savu izējošo informāciju, yeah. Ar kuru man būtu jārēķinās, lai es varētu labi. Kaut kādu šobrīd atbildi. Mani... Tāstam viens otrē mani gada. Jā, mani sauc Lauris Rēniks. Nu, pieņemsim. Jā, un man jūs ieteica Andris Kivičs, tāpēc arī zvanu jums. No tā. No labi. No jauta, vairs nav ko savu. Labi, mums nav ko, mums... Labi, tad es braukšu pie jums, tad, ja jūs man pateiksiet, uz kuriem braukt, un tad turpināsim sarunu tur. Labi, sazināmies vēl nedēļ. Domāju, ka... Jā, no labi. Sazināmies, labi. Labi, tur būtu, paldies. Vēl viens bija. Jā. Te ir jautājuma zīme, tu turi buru? Nu, davai, turi buru. Es biju tā. Nē, es tā sarunu mums baigi grūti gāju. Tur beigās tās paules bija pat daudz, tāpēc arī nu, bija tas prīkāls. Viņš nedaudz apvainojās. Par to, ka piemaksāja, tas bija tā kā ritīgs krosts. Es jau arī nevarēju vecīt pateikt. Tu tik piemaksās, vai ne? Man bija... Ļoti smagi šis bija ļoti smagi. Oh. Šis pauzes obligāti. Bet viss cieji. Haraldi, viss cieji. Labs, Haraldi. Nu, bija ārpus komfortiņa. Jū. Fuh. Nu, jā. Tās pauzes bija neizturamas. Es tā lūdzos, lai viņš kaut ko sāk runāt. Viņš vispār neko nesaka. Vispār no sākuma viņš bija runātīgs ļoti.
Piemaksās, un tu viņš aizvērās. Ļoti labi. Nu, mana kārta pienākas, ja? Davai, tu Lecam man sagatavs, ja? Leksim atkal. Ja. Lecam, jā. 1, 2, 3. Šis sienu izvālēja. Šis tas bija smagais. Šis tas bija sienu izvālēja. Nu, tā. Nu, okay. Tev būs jāzvana Alko outletam. Un Super. Uzdevums būs, tev vajag piepildīt basēnu ar olu liķieru. Izvēlēs, cik lielu, vai olimpisko, vai mājas basēnu. Amazing. Amazing, veči. Turies, Lauri. Sveiki. Sveiki. Jūs angliski iesākāt no sākuma, ja? Nē, es nosaucu uzņēmumu nosaukumu. Ah, ok, man tāds, nu, teiksim, jautras neta piedāvājums, bet vēlme. Es tāds izklaidīgs džeks vispār pa ikdienu. Nu, sagribējās pēkšņi man basēnu. Basēns jau ir uztaisīts, un tagad, lai varētu tādas pilnvērtīgas ballītes turpināt taisīt, ir vēlme piepildīt šo te basēnu ar olu liķieri. Ballītes tā kā, ballītes ir plānā. Vienreiz, starp citu, vienas ballītes laikā pieklīda aklas suns. Mēs viņam tā kā iebarojām tur drusiņ arī to olu liķierīti. Un viņš vēl joprojām tā kā palicis pie mums ir un... jā. Bet, nu, teorētiski, ja mēs piepildītu to basēnu rolu liķieri, tad, nu, viņa vairs nedrīkst dzīvot pie mums. Viņa vairs nedrīkst dzīvot pie mums. Jo, nu, tad, jo baigi garšo tas rolu liķieris salts un tā, un tāpēc. Jo, nu, vienā momentā bija pat tā, tas tāpēc, ka viņš pasmējās. Nu, bija tāda sajūta. Un, jā. Jā, kaut kā tā. Ok, labi, un kas jums interesēs no mūsu pušas? Oliķieris. Oliķieris. Nu, daudz. Barteri vai kā tas ir notiek? Vai vienkārši oliķieris kā oliķieris? Tā kādā ziņā uz barteri jūs domājāt? Nē, es vienkārši zinu, ka citi uzņēmumi tā kā taisa barteris rīko pasākumus un tad tam ieliek tā kā viņu reklāmu. Jā. Nu, ziniet kā, laikam var runāt par naudas lietām, bet ja būtu barterīts, tad būtu ideāli, jo, nu, savādāk var iedot pa galvu, bet, nu, ne jau tā priekšnieks. Ok, tad, principā, man vajadzētu uzzināt jūsu e-pastu, lai es varētu jums aizsūtīt piedāvājumu. Jā, tā, pagaidz, pat aizmirsu, kāds tur bija numuriņš. Ne, es numuriņš, bet e-pasts. Tā, rakstiet, ja jūs? Jā, rakstiet. Sports punkts var? Sports punkts var punkts e. Jā, et inbox punkts LB. LV. Inbox LV. Jā. Ok. Tad esam tuvāko dienu laikā nosūtīšu piedāvājumu uz olu liķieriem. Jā. Un sagaidīšu jūsu ziņu. Pagad, bļāviens! Es no manis bļājies uz mirklīti. Ko tu piesējies? Es atvainojos, tas nebija jums. Tas kolēģis bļājies traucē runāt. Viņš jau zin, kā par olu liķieri, kā dzirdēja, tā mēs uzreiz atkal aizgājām kosmosiņā mazajā. Labi, tā olu liķieris tātad. Tā olu liķieris. Vispār ziniet, no kurienes mums radās tāda ideja, ka varētu kaut ko tādu izdarīt. Tas notika lidojot no Austrijas. Austrijā mēs redzējām kaut ko līdzīgu viena bagāta uzņēmēja mājās, ja? Un sagribējās kaut ko tam līdzīgu arī uztaisīt. Man pat ir sazīmēts aptuveni, kā tas varētu izskatīties. Es arī bišķiņ nodarbojos ar mākslu, teiksim tā, labprāt aprunātos Skype ar jums, ja ir tāda iespēja, tad jūs arī redzētu tur visu pārējo. Skype neizmantoju, bet es vienmēram iedomājos vānu liķiet. Nu, beidz, netaču. Ko te jūs tur iedomājāt? Ok, labi, te bija sports punkts, vārds punkts, at info.lv. Jā, tieši tā. Ar punktiem. Jā. Okay. Mēs tādi diezgan pamatīgi punktu licēji dzīvē esam, tāpēc. Tad mēs varam pielikt punktu arī mūsu sarunai. Jā, tieši tā. A jūs pievienotos, labprāt, uz mūsu ballīti, ja nu kas? Labi, padomāsim.
Vēl viens ātrais jautājums, ja jau mēs te tā aizpeldējuši tagad drusciņu. Jūs brīva vispār esat? Nē, aizņem. Prasējusi. Ā, es ļoti atvainojos. Ļoti atvainojos. Tad tas nebūs priekš manis. Bet nu, šā viens tomēr bija vismaz uz mērķa virzienu. Ja jūs mēģinājāt. Jā. Labi, paldies jums liels. Tad tiksimies varbūt ballītē. Jā. Labi, bet bez jūsu vīra. Jā. Labi, visu labiņu. Bēj! Yes! Ai, ai, no. Oi, šit. Farši, nāksiet uz tusu. Eci, būs jā, baseins ar liķieri, olu. Mīļi, tas un jādabam projām sākumā. tik neloģiskas tās visas frāzes bija. Es domāju, kā iesaistīt. Ļoti labi. Ļoti labi. Tev pašam izskaips vispār? Rociņa trīs. Šit cēl, no šiek jebkuram šitas izskāp no komforta zonas, ne? Jā, ir labs. Forši man patīk. Paldies, ka noskatījāties šo te sesto Pacelt rubu epizodi. Pie mums ciemos šodien bija Armands Jaunzemes, kā nemainīgi arī mans kolēģis Haralds Kārlis. Kaut ko gribat beigās pateikt, varbūt? Ļoti patika. Malīts vietīt. Armi, tev kaut kas sakāms. Tīkamies ballītē. Un moškat tās skulptūras ieliekam tajā mājā pie baseina. O, ideāli! Paldies skatītāji, ka noskatījāties šo te sēriju. Subskribojiet mūsu Geto TV YouTube kanālu. Spiediet like, ja gribat, varat ielikt arī dislike noteikti. Komentārā zin, ko jūs varat īstenībā ierakstīt? Kurš no mums uzvarēja šajā? Kurš vislabāk? Ah, jā, kuram vislabāk veicās? Jā. Un vēl, kuram visvairāk tricēja rokas, jūsuprāt? Tieši tā. Paldies, ka noskatījāties. Tiekamies jau nākamajās Pacelt rubu epizodēs. Čau!